Ogres amatniecības vidusskolas audzēkņi ar dejām un dziesmām ieskandina Lieldienas. Pedagogiem noraugoties talantīgajos jauniešos rodas divējādas izjūtas. Prieks, ka putnēni izauguši un kļuvuši zinoši, bet skumjas, ka šī var būt viena no pēdējām reizēm, kad redz savus bērnus. Ļoti daudz aizbrauc strādāt uz Angliju visvairāk, kaut gan ir arī Amerikā, ir Vācijā, ir ļoti daudzās pasaules malās mūsu audzekņi. Pēdējo gadu, jāsaka, galdnieku audzekņi praktiski nav Latvijā. Ir arī labā ziņa. Statistika liecina arī to, ka neviens no pagājušā gada absolventiem bezdarbnieku rindas nav papildinājis, un apmēram 60% no skolas beidzējiem mācības turpina augstskolās. Par savu nākotni nebēdā arī šā gada 3. un 4. kursu audzēkņi. Es nezinu, visi saka krīze, bet man liekas, tā krīze īstenībā jau pamazām iet uz beigām. Un ja tu esi cilvēks, kurš ir aktīvs, kurš vēlas strādāt, vienmēr atradīs darbu. Es arī kā students arī dažreiz piestrādāju pa sestdienām, svētdienām. Puisis gan atzīst, ka daudz kursa biedri tomēr vairāk interesējas par studijām un darba iespējām ārzemēs. Treškursniekiem vēl ir mazliet laika pavērot, kas notiks pašu mājās, tāpēc cerību palikt Latvijā viņi vēl neatmet. Protams, tas ir daļai atkarīgs arī no valsts, ko tā spēs piedāvāt, jo šobrīd ir tiešām tā, ka studēt augstāko izglītību ārvalstīs ir izdevīgāk nekā šeit, bet es ceru ļoti, ka Latvijā 100 gudrie nāks pie prāta un atļaus jauniešiem un izdomās veidu, kā viņiem izdevīgāk šeit mācīties, šeit palikt un šeit dzīvot. Jāpiebilst, ka jauniešu vēlmes ir visai pieticīgas. Visā pasaulē labi atalgotie topošie multimēdiju dizaineri būtu gatavi palikt Latvijā, ja par savu algu spētu apmaksāt automašīnu un dzīvot, nevis eksistēt.